Re, viss ēters ir te! Ar atteikumu ļaut strādāt savā profesijā medicīnā saskārusies kāda ukrainieta, kas ar ģimeni pašlaik sāk jaunu dzīvi Sēlijā. Ģimene ir no jau pirms februārī Krievijas sāktā kara okupētās Ukrainas teritorijas, kur arī iegūta izglītība. Un atbildīgo iestāžu atbildi ir negrozāma – šos diplomus Ukraina un tādēļ arī Latvija neatzīst. Turpina Dinija Jemeļjānova. Jaunā medicīnas māsa kopā ar ģimeni Latvijas robežas čērsoja martā. Liels bijis jaunietes gandarījums, kad uzzinājusi par brīvā vakancēm nomaļā lauku slimnīcā. Es zinu, ka mani tur gaida. Mēs jau sazvanījāmies, bet, diemžēl, mani nevar paņemt diploma dēļ. Pacienti gaida, medicīnā ir pieprasījums, bet sākt strādāt nevaru. Ar dažādām grūtībām, kuru dēļ arī vēlējās palikt anonīmi, jaunietes ģimenes locekļi saskārušies tāpēc, ka iepriekšējos 8 gadus dzīvojuši okupētajā Ukrainas teritorijā, tā devētajā Doņeckas tautas republikā. Kad karš sākās, bērni vēl bijuši nepilngadīgi, bet vecāki izlēma nebēgt, jo Austrumukrainā bijis darbs un tēvam biznes. Žilā na rabote, potomu, šta pirekrīli darogu, ja žilā paļnīca. Dzīvoju darbā, jo bija noslēgti ceļi, dzīvoju slimnīcā. Tur bija ļoti šausmīgi. Man balkonu sprādziena vilnī sagrāva. Es biju mājās tajā brīdī. Nesaprotu vispār, kā dzīva paliku. Skaitās, ka mēs esam no agresora valsts. Tāpēc mums šie dokumenti ir kā šķēršļi. Abiem bērniem, jaunajai medmāsai un viņas pusaugu brālim, no Ukrainā izdotiem dokumentiem ir tikai dzimšanas apliecības. Par atvieglojumu uzturēšanās atļauja izsniegta. Tās kopiju kopā ar Doņeckas tautas republikas Makejevas medicīnas koledžā izdota diploma kopiju jaunieti iesniedza veselības inspekcijā. Bet tad saņemta atbilde – atteikums izsniegt atļauju strādāšanai profesijā. Ja iesniedzot dokumentus, šie izglītības dokumentu kopija ir, šis izglītības dokumenti ir izsniegts Doņeckas, Luhanskas, Krimas apgabalos pēc 14. Gada, kad zinot to, ka Ukrainas veselības ministrija šo neatzīst, arī Latvija šo neatzīst. Situācija patiešām šajā gadījumā ir sarežģīta, jo Rietumvalstīs to starp Latvijā netiek pieņemti neatzītā valstiskā veidojuma izdot izglītības dokumenti. Risinājuma nav, ir tikai alternatīvas. Piemēram, meklēt citu darbu, paliekot strādāt veselības aprūpē. Pamats, ko mēs varam dotajā brīdī māsai piedāvāt, ir sanitārs. Tātad tā ir vienīgā šī amata kategorija, kur nu, tātad nav piesaistīta izglītībai. Veselības inspekcija līdzīgu atteikumu izsniegusi vēl vienā gadījumā. Jaunieti tikmēr bezdarbībā nesēš, bet kopā ar mentori meklē citas darba iespējas. Vienlaikus ģimene nezaudē cerību, ka Latvijas valsts iestādes tomēr spēs kā palīdzēt. Dinija Jemļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.